Rietumu valstu nespēja laicīgi un nepieciešamajā daudzumā nosūtīt ieročus Kīvai palīdz Putinam. Ukraina arvien skaļāk brīdina, tai nepietiek raķešu un ieroču, lai aizstāvētu savas pilsētas. Ja Ukraina kritīs, tad globālā drošības sistēma tiks iznīcināta un visai pasaulē būs jāatrod un jāmeklē jauna drošības sistēma. Vai arī būs daudz jaunu konfliktu, daudz šādu karu. Galu galā tas viss var novest pie trešā pasaules kara. Šodien Itālijā pulcējas G7 valstu ārlietu ministri. Galvenie temati darba kārtībā ir situācija tuvajos austrumos, kā arī karš Ukrainā. Izskanējas, ka G7 valstis neplāno atcelt Krievijas aktīvu iesaldēšanu, līdz Ukrainai nebūs kompensēti zaudējumi. Taču liela uzmanība pievērsta arī ilgi gaidītajam ASV pārstāvju palātas balsojumam. Mēs tiekamies uz postošu uzbrukumu fona. Vakar redzējām trīs Krievijas raķetes, kur mērķis bija Černihiva. Liela pilsēta netālu no Kīvas, 18 bojāgājušie, 78 ievainoti. Un traģēdija ir tāda, ka šāda veida uzbrukumi Ukrainā notiek gandrīz katru dienu. Tāda ir realitāte, kurā mēs dzīvojam. Kuleba uzsvēra, vienīgais jautājums viņa darba kārtībā šajā G7 sanāksmē ir pretgaisa aizsardzība. Pārstāvju palātas spīkera Maika Džonsona sagatavotajā likumprojektā par papildu finansējumu Ukrainai ierosināts piešķirt 61 miljardu ASV dolāru, kā arī pēc iespējas ātrāk piegādāt Ukrainai tāla darbības rādījusa atakams raķetes. Mums šo naudu vajadzēja vakar, ne rīt, ne šodien, bet vakar. Šis atbalsts, militārais atbalsts mums bija vajadzīgs vakar, jo situācija frontes līnijā ir pietiekami smaga. Brīdinājumi par situāciju frontē izskan arī Briselē, tur noris Eiropadomes ārkārtas sanāksmes otrā diena. Eiropadomes priekšsēdētājs Šārls Mišels paziņoja, ka ieroču piegāde Ukrainai ir dienu un nedēļu, nevis mēnešu jautājums. Tāpat viņš norādīja, ir svarīgi pildīt dotos solījumus. Bažas par smago situāciju Ukrainā pauda arī Igaunijas valdības vadītāja. Protams, situācija ir ļoti, ļoti smaga. Mums ir jāsūt viņiem tas, ko viņi lūdz, proti munīciju un pretgaisa aizsardzība. Nīderlandes premjerministrs tikmēr piedāvājis no sabiedrotajiem iegādāties pretgaisa aizsardzības sistēmas Patriot, lai tās pēc tam nodot Ukrainai. NATO valstīs varētu būt krājumi, un mēs gribam saprast, varbūt uzglabājam pārāk lielas rezerves, un vai nevajadzētu prioritāti nedaudz vairāk pārcelt uz Ukrainu. Kā raksta izdevums Politico, runa nav tikai par munīciju. Rietumu kavēšanās ar palīdzības piegādēm nozīmē, ka var aptrūkties arī cīņas spars. Tāpat tas ir arī jautājums par daudzkārt izskanējušajiem solījumiem Ukrainu atbalstīt, cik vien ilgi vajadzēs. Paula Koškina, Latvijas televīzija.